Esiet sveicināti RTV skatītāji! Atkal tiekamies ar jums jaunākajā Esi vesels raidījumā. Šoreiz iepazīstināsim jūs ar daudzpusīgo personību Lieni Nagli. Pastāstīsim, kā sev pasargāt no ērcēm, kā izvēlēties sev atbilstošas saules brilles un ko darīt, ja piemeklējusi kājas īkšķa deformācija. Raidījuma pirmais stāsts būs par plašu profilu speciālistu Lieni Nagli, kuras pamatprofesija ir vizāžiste. Kā noturēt ilgu un dabīgu grimu? Kas ir Liene un ko viņa dara savā dzīvē, lai nebūtu garlaicīgi? Par to jau turpinājumā. Liene Nagle pati sevi sauc par universālo cilvēku, kura darot daudz ko. Un darot tāpēc, lai nebūtu dzīve garlaicīga. Ikdienā Liene daudz sporto un audzina divus dēlus. Bez tā viņa ir bērnu peldēšanas trenere, daktaris klauns un pasākumu vadītāja. Pamatprofesija ir vizāžiste, bet kāpēc ir tāda izvēle? Tādēļ, ka man piedzima dēls. Mans vīri bija sportists tajā laikā. Es pati biju sportists, man pietrūks iešķīgu lietu un es aizgāju mācīties pati priekš sevis kaut ko. Izmācījos 3 mēnešus un sapratu, ka gribu to turpināt. Ļoti iepatikās un vēl papildus gadu aizgāju mācīties. Vajagās kļupa vizāžas stilistu. Kas ir vizāžists un kādos gadījumos pie viņa nāk? Vizāžists ir burvis. Pie vizāžas nāk, jo gribu sapostīties kādam attiecīgi skaistam jaukam pasākumam. Balles, ballītes, kāzas, dažnot fostavas sesijas. Nāk pie manis, lai iemācītos krāsoties, jo, kā izrādās, tas nemaz nav tik viegli. Gribu iemācīties arī, kā sakopi savu saisādu. Modē tagad nāk dabīgais. Gribu iztīties dabīgi, bet te pašā laikā koriģējot dažādas nepilnības, nu, kā to panākt. Jā, īpaši, man liekas, vasaras laikā ir tas, kad gribās visu laiku skaistu seju, skaistu grimu. Vai vari parādīt man dažus trikus, kā noturēt to ilgu grimu un kā pareizi uzkrāsoties? Protams, pamēģināsim es tevi. Nu, ko sāksim? Sākam mēs parasti ar bāzi. Kas ir bāze? Bāze ir tā kā tāds stikls, durvis, ar ko netiek kosmētika, jo kosmētikā mēs zinām, kad ir... Ne, ši, nu, ir dažādāk parabēni, viss kaut kas, kas ietekmē mūsu sejas ādu, pēc tam mums ir viena pumpa, otra pumpa. Un, lai tā viss nebūtu, mēs laikam apkašā bāzi. Bāze mums ir uzlikta. Tālāk mēs varam koriģēt ar korektoru, konsīleru. Kādu nepilnību, vai tie ir zilē loki zem acīm, vai tās ir kādas pinnas, vai asins, vai kapilāriņi. Tālāk tonālais krēms, tonālo krēmu. Vasaras sezonā lietojam ļoti plānu, lai nenosprostot poras, lai āda varētu pēlpot. Jo ādai mazāk problēma, jo vieglāks krēms vajadzīgs, jo problēmas ir lielākas, jo krēms ir vajadzīgs biezāks. Tagad mēs visu to piepūdrēsim. Ko dod pūdars? Pūdars dod to, ka viņš nofiksē visu, neļauj tev ādai spīdēt. Un tas ir birstošais, caurspīdīgais pūdars. Ir arī kompaktais pūdars, bet viņš ir biežāk jāatjauno kā birstošais. Es labāk izvēlos birstošo. Zinu, ka ilgāk turēsies, ilgāk darbosies, mazāk galva sāpēs. Tāpēc tas ar pūdri mēs kārtīgi pie plaksteņu koriģējuma labāk ēnu sturos. Ja var arī lietot acēnu bāzi, bet ja tev ir caurspīdīgais pūdris, acēnu bāzi nav vajadzīgi. Tātad, ja ir caurspīdīgais pūdris, tad vispār viss turās? Jā, noklāj, jā. Pat uzliec uz lūpām un arī lūpkrāsa ilgāk un labāk turās. Nu, ko, vaidziņi?
Vaiciņa, ja tu pati nezini, kā labāk un kurā vietā dari tā. Uzreiz mēs redzam šeit, kur ir kauliņš. Un to kauliņu mēs ņemam arī un ietonājam virs tās bedrītes. Tas pašam priekš sevis, ja īsti nezini, kur tonēt, tad tas ir variants, kā saprast. Vismaz mēģināt saprast, jo to visu arī nevar iemācīties vienā dienā darīt un vienā raizē. Es parasti savos kursos stāstu, kad vajag atnākt mājās, uzlikt vēl vienu kārtu, patrenējoties, un tad tīrīt visu nostī, kas dienā sastrādāt. Iepuši strādāt tādu lēnu arī. Ko liksim acēnus? Dienas grimam. Es liekam kaut ko maigāku. Ne tādu kliedzošu. Parasti nošaut greizi nevar to, ka tu noklā visu plakstiņu gaišu un stūrīt ietonā tumšu, jo viņš rada līdzsvaru, īpaši tiem, kam ir kāds krītošais plakstiņš. Ja ir krītošais plakstiņš uz actiņas, tad, ja tu uzliec pa daudz tumšu, tā acistās vēl dziļāk un šaurāk paliek. Tāpēc es lieku kopā gan gaišu, gan tumšu parasti, jo rada līdzsvaru. Uzacis es koriģēju rēnām, arī dabīgāk skatu redu, jo zīmuļi vairāk ir domāti vakaram, vakargrimam, un viņš ir tad mākslīgāku izskatu. Nu, un tad mums vēl lūpas. Ko es par lūpām varu pastāstīt? Man patīk likt apakšā zem lūpu krāsa, lūpu spīdumu, vai vispār pat nelietot lūpu krāsa, lūpu spīdumu, apstrādāt visu lūpu ar lūpu zīmuli. Ilg noturīgi, tik ātri neapēdās, nenodzirās un zobe nepaliek sarkana daudz runājot. Mēs nobeidzam grimu tāpatās kā matiem ar lakas, tāpatās ir arī sejas laka. Lai turētos, lai neļaut spīdēt, īpaši karstā laikā viņam nedaudz ir spirts klātīgi, kas neļauj tā kā nedaudz sausiņu un nekļūt spīdīgs un taukains. Un pašā nobeigumā, lai izlīdzinātu sejasādu ar kaklādu, lai neatšķirtos, to pašu vajagu bronzeru var paņemt un apstrādāt arī kakla daļu. Un voilà, ikdienas grims ir gatavs. Vizāžista Liena vēlreiz atgādina, ka uzlikt grimu sākumā var šķist diezgan sarežģīti, bet pēc pāris mēģinājumiem mājās pie spoguļa noteikti viss izdosies. Pats ēcis raksturojums, zirnekļu veidīgs parazīts, kas barojas no zīdītāja asinīm, īpaši simpātijas pret šo kukaini nerada. Taču zinot, cik ļaunu slimību ērts spēj nodot cilvēkam, sastapties ar šo asinsūcēju noteikti pavisam negribas. Tomēr Latvijā un arī citviet Centrāla Eiropā no ērcēm izvairīties ir grūti. Kādos biotopos ērts uzturas un kā sevi pasargāt? To skaidrosim nākamajā sižetā. Līdz ar siltā laika iestāšanos pieaugusi ērču aktivitāte, tāpēc slimību profilakses un kontroles centra speciālists aicina iedzīvotājs būt uzmanīgiem un atgādina, ka vakcinācija nodrošina aizsardzību tikai pret ērču encefalītu, bet nepasargā no citām ērču pārnēsātām slimībām, piemēram lēmes boreliozi, jeb lēmes slimību un ērlihiozi. Bet kā tad sevi pasargāt? Izvēlies gaišu apģērbu, uz kura ērces ir labāk saskatāmas. Pastaigas laikā ik pa brīdīm apskatī apģērbu, vai uz tā nav ērces. Izvēlēs piemērotus apavus, jo ērces visbiežāk nokļūst uz garāmejošu cilvēku apaviem. Parūpējies, lai apģērba piedurknes, apkaklē un bikšu gali būtu pietiekami noslēgti, lai zem apģērba nepakļūtu ērces. Pēc pastaigas rūpīga pārbauda ir ne tikai apģērbu, bet arī visu ķermeni.
Savukārt entomologs Valdemārs Spuņģis skaidro, ka, lai sevi pasargātu, ir svarīgi zināt rēču bioloģiju. Jāpadomā, kuros biotopos ērči vairāk ir, ja? Un ja es eju tādā biotopā, kur ir zāle, kur dzīvnieku pēdas ir, tad tur jābūt īpaši piesardzīgi un citur mazāk. Jo ērces visbiežāk sastopamas tur, kur sīkie grauzēji un tur, kur staigā lielie zīdītāji. Tātad tie biotopi, kuros ir kūla, kur ir zāle, kur ir krūmi, respektīvi tas, kas vajadzīgs ir tiem saimniekiem, ne pašām ērcēm. Un tur mēs arī biežāk sastopam lapkoka meži, aizlaistas ganības, teiksim, tur, kur ir kūla, tur ērces mēs biežāk sastopam. Savukārt kaut kādos priežu mežos, kāpās, purvos, tur ērces sastapta ļoti maza varbūtība. Arī lauksaimniecības zemēs tas pats. Šo parazītisko sīko dzīvnieku izplatību Latvijā nodrošina savvaļas dzīvnieki, kuri pārvietojoties pārnēsā ērces. Tāpat to ietekmē laikapstākļi, proti, ja ziemes nav pietiekoši augstas, tad ērces labi pārziemo. Jāpiebilst, ka Latvijā ir vairāk tūkstošu ērču sugu, bet cilvēkam no tām var piesūkties astoņas, visbiežāk ganību un daigas ērce. Sabiedrībā pastāv mīts, ka mājdzīvnieks, atnesot mājās ērci, var tālāk to nodot savam saimniekam, bet kā tad īsti ir? Ja atnes mājdzīvnieks, tad ērce uz cilvēku nelabprāt dosies. Izņemot gadījumu, ja mājdzīvnieks tīrot savu kažoku, teiksim, to ērci nomet zemē, nu tad, ja cilvēks tur gadās tomāt, tad cilvēki var piesūkties. Bet, principā, mājdzīvnieki nes ērces mājās, bet viņas uz cilvēku parasti netrāpās. Ja tomēr ērce ir piesūkusies, tad tā ir jānoņem pēc iespējas ātrāk, taču ievērojot drošības pasākumus. Pats pirmais viņas izvilkt pēc iespējas ātrāk ir, jo ātrāk izvilkt, jo mazāk varbūtība, jo mazāk vīrus deva būs cilvēkam. Ja? Un otrais ir, vajag kaut kādā veidā vai ar knaiblītēm speciālām, vai ar diegu nosiet viņai to snuķi, lai viduszarnas tas saturs neienāk brūcītē. Un pēc tam jau vienalga vai raud par tiešo vai griezt, galvenais ir viņai to infekciju savotu nosiet. Pēc ērces izņemšanas koduma vietu dezinficē un nomazgā rokas ar ūdeni un ziepēm. Ja pēc ērces piesūkšanās rodas sūdzības par veselību, tad nekavēties atrodas pie speciālista, jo agrīna diagnostika var novērst smagas saslimšanas sekas. Pasaules veselības organizācijas dati liecina, ka 8 no 10 slimībām ir nepareizi dzīvesveida vai ieradumu izraisītas slimības. Domāju, ka mūsdienās ir apvieta un aizmirsta parastās higiēnas lietas, kas varbūt mūsu mamām, vecmamām vēl bija saprotamas, pieejamas un tika nodotas, bet šobrīd cilvēki ļoti grēko savstarpējā apritē. Tādējādi pakļaujot savu ķermeni, tiešiem vārdiem parazitāram piesārņojumam. Kāds pasaka, tev vajadzētu padomāt par savu parazitāro piesārņojumu, nezinu, nē, man jau parazīti nav. Bet mēs ļoti, ļoti grēkojam ar to, ka tādi piemēri, piemēram, guļam ar suņiem, kaķiem, vienā gultā ļaujam suņiem, kaķiem laizīt uz lūpām, nemazgājam rokas pēc tam. Principā, dzīvojot tādā leiputrijā, iedomājoties, ka dzīvnieki parazīti cilvēkiem nepielīd, bet tiemžēl tā nav. Un, tātad pirmais solis uz veseļošanos ir vispirms izslēgt arī jaunus infekciju avotus. Lai izvairītos no infekcijas slimībām vai tās ārstētu, cilvēku organismam ir nepieciešama spēcīga imūnsistēma, un to nostiprināt var sekojot līdzi savam uzturam. Pretiekaisuma diēta ir viens princips, tas ir izslēdzot pienu, piena produktus, cukurus, ogļhidrātus, un nākošais ir liekot vietā riekstus, sēklas, dārzeņus svaigus, pākšaugus, augļus, bet ar pēc iespējas mazāku ogļhidrātu daudzumu skatoties. Tie ir galvenie principi.
Saulesbrilles mūsdienās ir ne tikai stila aksesuārs, bet arī veids, kā rūpēties par savu veselību, jo tās var pasargāt acis no spilgtas gaismas, kā arī pat vizuāli mainīt sejas formu. Kas jāņem vērā, iegādājoties saulesbrilles? To pastāstīs Optio Optikas pārdošanas konsultante Aija Bērziņa. Saulesbrilles nepieciešams lietot, lai pasargātu acis no ultravioletā starojuma. Jo ilgstoši pakļaujot acis šim starojumam veidojas dažādas acu saslimšanas, kā piemēram katarakta. Saulesbrilles būtu ieteicams lietot visu cauru gadu, ne tikai vasarā un pavasarī, kad ir spilgtā saule, bet arī ziemā, jo dažkārt ziemā šī saule žilbina vairāk, jo sniegs astaro saules starus. Un šī kodīgā gaisma ir nepatīkama astiņām. Saulesbrilles būtu jālieto arī mākoņainā laikā, jo mākoņi nepasargā no ultravioletā starojuma. Tie spiežās cauri mākoņiem, tas arī būtu jāatcerās. Bet pērkot saulesbrilles ir jāņem vērā pāris fakti. Pats galvenais, lai tajās būtu ultravioletā starojuma filtrs, kas pasargātu acis no kaitīgā starojuma. Visbiežāk ar uzlīmu saulesbrilles 400 nanometri būs norādīts, ka acis tiks aizsargātas 100% no kaitīgiem starojumiem. Vēl kas jāņem vērā ir saulesbriļu kategorijas. Tās iedalās četrās kategorijās. Pirmā kategorija būs visgaišākā, tas nozīmē lielāka gaismas caurlaidība tai būs. Turklāt ceturtā kategorija būs vistumšākā. Tā būs piemērota vairāk cilvēkiem, kas dodas kalnos, kur ir spožas saules, sniegs. Latvijā autovadītājiem ir atļauts vadīt automašīnu ar trešās kategorijas saulesbrillēm. Pārsvarā Latvijā izmanto otrās un trešās kategorijas saulesbrilles, jo tām ir pietiekoša gaismas caurlaidība, nav pārāk tumšas. Cilvēkiem, kam ir redzes korekcija, ir iespējams iegādāties modernas polarizētās optiskās saulesbrilles, kas pasargās acis gan no saules gaismas, gan nodrošinās labu redzi. Visdrīzāk būsiet novērojuši, ka saulesbrilles var nopirkt par dažādu cenu amplitūdu, bet ar ko tad atšķirās saulesbrilles, kuras maksā piemēram 5 eiro no saulesbrillēm par 50 eiro? No saulesbrilļu aizsardzības viedokļa atšķirības starp cenām nebūs, ja vien šīs saulesbrilles pasargās no ultravioletā starojuma, tādēļ noteikti viņas ir jāpārbauda. Arī mēs piedāvājam lētākas saulesbrilles ar šo UV staru filtriņu, lai cilvēki, kuriem nav tik augsti ienākumi, arī spētu iegādāties ne tikai zīmoli, bet saulesbrilles, kuras ir krietni dārgākas. Un šo cenu sastāda, protams, kvalitatīvi izdevumi materiāli, kas bieži vien ir ekoloģiski, kā arī iegādājoties zīmola saulesbrilles, tām būs ražotāja garantija, būs iespēja papildus pasūtīt kādu rezerves daļu. Un zīmols ir atbildīgs par materiāliem, no kā viņš ir izgatavojis šīs saulesbrilles. Iegādājoties zīmola saulesbrilles, kuras ir dārgākas, bet tas būs labs ieguldījums nākotnē, jo tās kalpos jums ilgus gadus. Pārdošanas konsultanti iesaka, pirms iegādāties saulesbrilles, tomēr tās pielaikot. Bet kādas tad ir šobrīd modes tendences? Šogad aktuāls ir nopaļotās formas saulesbrillēm, dažādi lētu tonējumi, kā arī spoguļu lēcas dažādos gaišos, maigos toņos, zeltītos. Aktuāls ir arī smalkos metāla ietvaros veidot saulesbrilles. Arī iepriekšējos gados bija aktuāla kaķetes forma, tā arī šogad ir aktuāla. Un tāpat lēcas ar spoguļu klājumiem. Bet, protams, modē ir tas, kas katram pašam piestāv un ar ko viņš vislabāk jūtās. Kājas īkšķa deformācijai raksturīgs īkšķa sānu kauliņa izvirzījums. Šī ortopēdiskā slimība ir īpaši izplatīta problēma sievietēm. Līdz ar to sūdzības var būt asas dedzinošas sāpes īkšķa apvidū, kas ietekmē arī to, ka nevar nesāt savus mīļākos apavus. Ko darīt un kā likt justies pēdai ērtāk? To devāmies noskaidrot uz protezēšanas un ortopēdijas centru.
Visbiežākās pēdu problēmas un deformācijas ir saistītas ar muskultūras vājumu un vēlvju samazināšanos. Bērniem tā visbiežāk ir plakanā pēda, vājums potītēs un X veida kājas. Savukārt pieaugušajiem izteiktāk ir pirmā pirksta kauliņa deformācija, sāpes priekšējā daļā vai papēdī un nestabilitāte potītēs. Visbiežāk šīs problēmas rodas nepareizi izvēlēto apavu dēļ, taču deformācija var būt arī iedzimta vai rasties no citām blakus problēmām. Bet ko tad darīt, lai no tā izvairītos? Tehniskā ortopēda Dana Lazdiņa skaidro, ka liela uzmanība ir jāpievērš apaviem un to iekšžūlītēm. Jo bieži vien vecāki novēro, ka kājiņa bērnam tā kā krīt uz iekšpusīt no aizmugures. Tas ir pirmais, kas satrauc vecāks. Tādējādi var iegādāties ortopēdisko zolīti, kur atverzīs un novietos pareizi to papēžu kaulu, līdz ar to mazinās X-veida ceļu deformāciju un iepotīt. Nākamais solis, kā mēs varam palīdzēt šādā gadījumā, ir izvēlēties apaviņu, kuram ir kapīte. Un jau iestrādāta zolītes pacēlums. Tas ir standarta profilaktiskais opaviņš. Manā skatījumā ļoti arī simpātiski pievilcīgs. Bērnam ir pluss tas, ka viņš nevar vaļā šīs te. Viņš regulē tikai ar augšējo sprādzi. Tas palaižot uz bērnudārs, tas ir ļoti būtiski, jo citādāk ir visi vērami, tad bērns tais vaļā un ciet. Tā ir tā problēma. Ja problēma jau varbūt ir diagnosticēta pie speciālista, un speciālists ir ieteicis vērsties veikalā un iegādāties kādu specializētas apavus, tad rekomendējam ar nedaudz augstāku pacēlumu, ja mēs viņus salīdzināsim pēc tam zolīti, un ar tādu kā papēžu bortiņu. To var ielikt gan parastajā apaviņā, gan speciāli pielāgot apaviņā. Šeit būs tā atšķirība, ka viņš ir izteikti augstāks un stingrāks. Ja mēs apskatīsimies un salīdzināsim to visu par apaviņu kopumā, mēs viņu ievietojam iekšā, ielīmējam, un bērns tāpat arī viņu turpina arī staigāt. Jāatcerās visiem ortopēdiskākajiem apaviem tas, ka uzvalkot viņš jau uzvalk pareizi. Citādāk, ja bērnam ļaus pašam uzvilkt, viņam liksies, ka viņam spiež, berš, un viņš viņu atstās vaļīgāk, un līdz ar to kājiņa kustēsies uz iekšu uz āru, un mēs it kā vecāki būsim izdarījuši visu, bet patiesībā nebūsim nodrošinājuši to pareizo fiksāciju. Bērnam ir jāiemāca, kā viņus vilkt. Otra lietiņa, kas ir jāiemāca bērnam, ir jāieklausās bērna sajūtā tādā līmenī. Ja bērns saka, ka viņam sāp spiež vai ir nērti, tas ir jārespektē, un viņam jāizskaidro, ka tā ir jāpierod. Šodien 15 minūtes, arī 20 minūtes un vairāk un vairāk. Tas ir arī pieaugušajiem. Pieaugušajiem bieži esot sāpes pēdās vai arī jūtama, ka kāja mēdz sagāsties uz iekšpusi. Tādos gadījumos veikalā vajadzētu izvēlēties zoli ar standarta garanvēlvi un šķērsvēlvi. Šo zoli speciālisti iesaka lietot profilaktiski, pat tad, ja nav sūdzību. Sievietēm biežāk ir izteiktākas pirkstu kauliņu deformācijas. Tad, kad izspiežās pirmais kauliņš uz priekšu vai ir sabiezējumi pēdas priekšējā daļā, tad ir jāizvēlās zolīti ar izteiktāku šķērsvēlvīti un garanvēlvīti. Tas ir, ja cilvēkam nav iespēja doties pie speciālista, tad ir jāsaprot, uz ko viņam skatīties. Šī zolīte būs vairāk tiešām sievietēm vai kādam, kam ir problēmas izteiktas ar šķērsvēlvītes plakano pēdu. Ja pieņemsim, cilvēks jau ir pirmo zolīti lietojis šādi, tik, kas ir maigāk, viņš pēc tam var pāriet uz šo. Viņa būs noteikti ļoti tā kā kvalitatīvāk un labāk. Tehniskā ortopēda iesaka pievērst lielu uzmanību pusaudžu un sportistu zolītēm. Bieži šie cilvēki izvēlas nēsāt ķēdes, un līdz ar to viņu pēdu problēma var būt nošķiebušās pēdas uz vienu vai otru pusi. Tad ir zolīte ar bortiņu, kurai nosaukums ir anatomikal, tas ir anatomiski pareizi, jau pēc nosaukuma viņa ir anatomiski pareizi veidot. Viņā pareizi satur garanvēlvi, šķērsvēlvi atbalstu un notur papēdīt. Viņa ir rekomendējama arī pie aktīvu sportu, pie ilgiem pārgājieniem. Pēc traumām, kas ir saistīts ar potītes nestabilitāti vai vienkārši pie potītes nestabilitātes. Tāpatās arī no šīs pašas sērijas ir konkrēta zolīte skriešanai. Viņai ir izteiktāka amortizācija papēža daļā. Viņai nebūs šķērsvēlvi, bet tas arī skrienot nav tik izteikti, ja nav nekāda lielāka problēma. Tos šīs zolītes precīzāk es rekomendētu arī brīvi iegādāties jebkuram. Botēs, krosveida kurpēs, kedās. Lai arī mēs zinām, ka kaut kas nav labs un veselīgs, mēs to tāpat lietojam, jo nevienmēr varam iegādāties vispareizo. Tas tā, diemžēl, ir. Tāpat ir arī dažādas uzliknes, starpliknes un pirkstu atvilcēji, kas ir paredzēti pirkstu kauliņu apvidū. Visbiežāk cilvēki vēlās ievietot kaut ko starp kā pirkstiem starpiņā, lai nebērš un lai tā kā nedaudz atkurģētu to deformāciju. Ir ļoti dažādi šie ieliknīši. Ir, kas turās uz abiem pirkstiņiem, ir, kas turās tikai uz pirmā pirkstiņa. Ir ļoti varianti daudz. Ir arī, kas aizsargā pirkstu kauliņu. Tas būtu ļoti svētīgi, ja mēs nomainam apavus sezonu. Sezonāli mainam apavus, ir kāda šuva varbūt apavā, tad mēs ievietojam, uzliekam šādu. Viņš
gan mazliet koriģē, gan amortizē to sānu maliņu. Tāpatās ir dažādi papēžu korektori un papēžu pacēlāji. Ja kurpa ir plakana un nevienmēr mums ir iespējams nopirkt uzreiz pareizu sapulsti. Ja mēs aizim pie speciālista, mums pasaka, mums ir vajadzīgs sapulsti papildīt. Nu, uzreiz nemetīsim ārā, iegādājamies paliknīdzi zem papēžu, kurš gan amortizē, noņemot papēžu kauliņu sāpes, gan arī piepaceļ uz augšu, sadalot pareizu slodzes pēdā. Tehniskā ortopēda Dana Lazdiņa atgādina, ka ikviena zolīte apavos laika gaitā nolietojas un zaudē formu, tāpēc tās noteikti ir jānomaina. Jebkurā gadījumā protezēšanas un ortopēdijas centra speciālisti palīdzēs, konsultēs un darīs visu, lai jūsu pēdas justos tikai labāk. Ar šo stāstu arī noslēdzam mūsu raidījumu, lai jums lieliski atlikusī vasaras daļa. Rūpējieties par savu veselību un tiekamies jau nākamajā raidījumā. Visu labu!